Transports ir neaizņemama pasaules sastāvdaļa, kas savieno visu zemeslodu vienā sistēmā. Ikvienu pasaulē saražoto preci ir nepieciešams kādam piegādāt, kā arī, lai kaut ko saražotu, ir nepieciešama izēviela transportēšana un piegādāšana. Tūrisms un cilvēku pārvietošanās pa visu pasauli ir iespējama pateicoties transportam. Ikdienas pilsētvide, infrastruktūra, luksusforda darbība un satiksmes organizēšana ir transporta sistēmas sastāvdaļa. Mūsdienās viena no aktuālākajām pasaules problēmām ir ekoloģija un vides piesārņojums. Tāpēc nākotnes speciālistiem tas būs liels izaicinājums – padarīt pasaules transporta sistēmu ekoloģisku un videi draudzīgu. Transporta nozare nepārtraukti attīstās un pilnveidojās, pieprasot augsti kvalificētus un zinošus speciālistus – inženierus. Mani sauc Rihards Juris Bērziņš un es esmu RTU Transporta sistēmu inženierijas studiju programmas students. Studiju procesa laikā tiek apgūtas ļoti interesantas un noderīgas zināšanas par visiem transporta veidiem – autotransportu, aviācijas, jūras un dzelzceļa transportu. Tiek gūtas zināšanas kravu un pasažieru pārvadājumu organizēšanā un nodrošināšanā, kā arī transporta terminālu un noliktavu projektēšanā, izmantojot mūsdienīgus IT risinājumus – efektīvas transporta sistēmas funkcionēšanas nodrošināšanai. Tiek apgūti interesanti studiju priekšmeti par materiālu un transportmašīnu uzbūvi, remontu un tehniskās apkopes tehnoloģijām. Lekcijas tiek papildinātas ar praktiskajiem un laboratorijas darbiem, nostiprinot teorētisko zināšanu bāzi, kā arī praktiskās iemaņas tiks pilnveidotas prakses periodā, kādā no transporta vai loģistikas uzņēmumiem, kurš ir paredzēts studiju programmas ietvaros. Darba iespējas transporta sistēmu inženierijas programmas absolventiem ir dažādos gaisa, sauszemes un jūras transporta un loģistikas uzņēmumos. Šīs studiju programmas studentu top izvēlētās prakses vietas ir tādi uzņēmumi kā Rīgas Satiksme, Lidosta Rīga, Air Baltic, DHL, DPD Latvija, Baltic Logistics Solutions, Rīgas konteineru terminals un citi uzņēmumi. Vai tev ir interese par transporta nozaru un loģistiku? Vēlies gūt vērtīgas zināšanas un pierādīt sevi šajā nozīmīgajā un svarīgajā nozarē? Tad šī studiju programma ir tieši priekš tevis.